Cik bagāta ir latviešu valoda? Nopļaut, iepļaut, sapļaut. Lielāko daļu no šīm lietām mēs šajās dienās esam jau izdarījuši. Izņemot vienu. Pie kā mēs palikām šeit beigās? Tātad, mums ir komplekti visādi. Mums ir telšu komplekti, un es nezinu, kāpēc mums viņi ir ienākušies tik daudz. Es nezinu, vai mēs tiksim pie kaut kādas skaidrības. Gač pa to laiku ir uzlicis jau šo te. Šādi te ierīci. Man liekas, mums noticis ir pilnīgākais vaipurēts tikko. Es nezinu, vai mēs tiksim pie kaut kādas skaidrības. Man ļoti, ļoti gribas uztaisīt telšu pilsētiņu šodien. Ne? Jā. Nav? Tas jau arī neatvieglo mums dzīvi. Pirmais gads jau uztaisīja, paspēja uztaisīt šitai virtuves iekārtē dizainu. Un mēs trietā nevaram. Nu vienkārši nevaram, neko. Un tie mietiņi tikai rodās klāt un jauni. Es tikko atnācu pie milzīgākās apskaidrības, nu, šodien. Šeit ir kociņam ir galotnīte, vai ne? Īstenībā šīs apskaidrības autors stāv šeit saliecies, rekur. Apskaidrība ir tāda, es nekad nezināju, kas šitie tādi ir un kam viņi domātas pari. Vai ne? Bet Artūrs loģiski izstāstīja, ka, nu, bļāviens, ja te ir caurums, caurumā vajag kaut ko iebāst. Un rekur ir bāžamie. Un caurumi bija, protams, visi pilna zeme, un mums tagad riktīgi. Labs. Un šitos tereku var izbakstīt ara, jo kaut kāds galīgi rupšs cilvēks laikam bijis te ir, un viņš to sabakstīs visu zemē. Vo. Un tagad mēs visu reku iztīram ārā, un mēs varam tagad iebāst iekšā. Viss tā kā pie cilvēkiem būs. Lūdzu, vēlīs olīvi? Dali. Viss trīs, vēlēšanas arī jāsaka? Es vēlos, lai mēs šo teltu saliktu, vismaz stundas laika. Kas var būt labāks vasarā? Uguns, ūdens. Un par to laiku, kamēr mēs te būvējam telšu pilsētiņu, lai jums nav galaicīgi, mazliet pastāstīšu, ko, vai Gaču pastāstīšu, ko viņš taisās te. Mums uztaisīt vakariņās. Kāda zupiņa ārā. Dārts variants, ja? Uz atklātas liesmas. Nu un kas šī ir tā kā veģetārā zupa vai? Veģetāri, auzināts, lielops un ruks. Ļoti veģetāri. Šī tas ir zupai? Vai tas ir šašliks? Zupai. Nīt un brīt, zupa. Es varēšu iemarināt cūku. Ko? Nā, tagad pēkšņi viss. Andrejs arī teica, ka viņš marinē. Nē, es nē. Tu man prasīji, vai es nevarētu? Es noteikti... Nevaru. Tā kā Ester varētu ķerties klāt. Andrej, tu varējās citronus, ja? Jā, kur man citronu tagad jāiet. Mēs taisīsim šašlīku ar etiķi? Vai ar kaut kādu gāzietu ūdeni? Nezinu, bet... Tā. Man arī vajag kaut kāds garšvielis, kas mums ir interesants. Kas mums ir mūsu kolekcijās.
kaut kas varbūt no jaunajiem švārdu garšvieliņām. Briāni! Nē, briāni mēs neņemsim. Šitie te ir Esteris mīļākie, un šitie baigi labi iet ar ko? Manas putra. Priekā mani mazie lielie skatītāji un klausītāji. Šodien aizvilka kaut noķeri? Nē. Ir drits vai kociņi? Gads bija no noķeris aizvilka vienreiz. Un bija arī pārnesim mājās. Un šoreiz nepārnes mājās, tāpēc ka mēs tā secinājām, ka aizvilka nav parāk laba ideja. Nu nav garšīgākais. Kāds vēl ir noķeris aizvilka? Kungs, tik labi. Johai, dierādā. Es tiešām neticu savai acī. Modernie uzvilkokā šitie te. Kluč nolikt. Ko? Samaisam? Joj, ņamo. Smaržo tagad, ja godīgi, pēc visu kaut kā, smaržo tikai pēc šašlik tā kā un pēc varbūt kūpinājumiem kaut kādiem, nezinu, visu kopā, tā ir riktīgi labi smaržo. Jo iesi ūdeni visu. Ej, tu man. Labi. Tad bišķīt ūdeni un tad jau vāciņš virsū un lai kādu brītiņu pasautais. Un Laura labs, protams. Vismaz divas. Turpien puķis reču sadās. Laura lapas, mājas gaume. Triperets? Triperets. Tu vien tikai metīs? Nu, tu jau norāli arī tādu. Arī. Un kā iet šajā frontē? Es skatos, te ir pilnīgs laikprots. Es nebiju gaidīt, ka šajā telts ir tik milzīga. Pilnīgs čau. Izskatās normāli vai nav normāli? Būs labi. Būs labi, ne? Būs labi. Ej, tu nost. Tā liela telts, vai ne? Un viņai nav arī ieejas vispār. Nu, tā kā mierīgi prāti var sēdēt viņā. Zini, kad neviens to neienāks. Māja vienkārši. Čau. Pilnīgs čau. Un kur nolikt to zemulietu? Ej, tu nost. Riktīgi labs. Es praktiski, šajā teltī praktiski es varu nu, stāvēt kā es, nu labi, es esmu 2 metri, bet bez 50 centimetriem. Te ir viena guļam istaba, tur ir otra, un pa vidu šeit ir nu, telpa, kur var uzspēlēt šahu. Tātad mums šeit ir, labdien kamera, bedrūma 1, un šeit būs bedrūma 2, un šeit mums ir skats ar skatu. Paskatīsimies, cik liels priekšnams, vai viņā var tā kā dabūt iekšā Jānis un Esteri. Tas ir koridors. Es šitā istabā gulēšu. Mums tāds velspēc, šitās maziņš diezgan velspēc. Nu, praktiski normāls velspēc, tikai čiču maziņš. Redzi, Jāņi? Ja tu šitādi telts mums līdzi ir veļuku. Jā. Redzi? Nu, reku velspēc arī noliek. Kur mana svīta, kaimiņam pa logu fonas, kā nebesī, zaķis kājās saules pie.
bagāž lietas. Es ar visu tiek galā, katram savu vietu. Aizdomājos bieži, ja man būtu miljons. Sētā brieži, karavīru bataljons. Un ja es būtu eksprezidente, un ja man būtu mato zila lente, un ja es spēdu sabīdīt... Vājprātīgi labi telts. Telts? Sešiem cilvēkiem? Vai 12 rūķīšiem? Un jā, cik es sapratu, mums te vēl ir no citām teltīm kaut kādām ir kaut kas iekrājies. Ot. Lūk. Un mums te nav bijis updates, kas notiek šajā virtuvē. Tie mani gaili, kas klaigāti, bet tā. Es zinu, ko tu domā, kad mēs esam divatā. Es ticu sajūtām, netikšu lietām. Un acīs jūras, savu redzot vietām. Un tā es katru rītu pamostot dzīve. Visi mani spoguļi sauc mana dīva. Ja tu gribi heitus, ko manu dili. Es smaidot uz valku savu rozā brilli. Un ja es būtu eksprezidente. Un ja man būtu... Līmanī, taisim virsku, jā? Tebāki! Ar papriku ķiplociņus pipariem. Andžiņš paņems pirmo promu, un te jau pateiks. Andžiņš jau kaut kādu desmito promu ņem. Jā, kaut kas trūkst. Varbūt pipari jā, vairāk. Nē, nevajag pipars. Nē, pārdomāt, nē, pipari. No. Mana rozā brille. Mana rozā brille. Un ja tu gribi eidus, ko manu dili. Man ir mana rozā brille. Kas to zina babūs, kā raksta gudrās grāmatās, kam gan negadās, un kas to zina babūs, Tu zupu pārbaudīt. Nice. Kā sauc šo zivi? Zivi. Baķi atnāca. Šešlīgs jau jācerbēt? Jā, pusē jāiek, kur vēl viens ūgas. Nu, un kā tev tā zupa liekas? Ļoti garšīgs. Tieši, nu, labi ir asumiņš, ir viss tā kā vajag? Perfekto. Jā? Nav pa šķīdru, nav pa cietu, viss? Nē, perfekti. Nē, Nu, o šitās te setups, mīļie dāmas un mīļās dāmas un dārgie kundziņu veidīgie. Te var droši nolikt pāris velospēdes, ja tu brauc. Un tev ir divas istabas, restīt, ja tu brauc divatā, piemēram, nu, ar... Brauc divatā savu laulāto draudzeni, piemēram, un, zin kā, jums sākas šitie, nu, katram savu istabu. Un miera izlīkšanai šeit ir pa vidu, kā ugunskura vieta, vai ne? Kur tu atnāc, apsēries ap ugunskura, vai ne? Un kāpēc šī telts man stāvēs čūni? Jau divus gadus. Es nesaprotu vienu. Kāpēc vārds saules dūriens krieviski ir solnišnī udar? Nu ko, vakariņas gatavs? Gači suņiem nes. Yeah.
tikuši pie gardās maltītes, beidzot. Cik stundas ir zupārijas? 3. Zupārijas kaut kur 6 stundas un ir izdevusies tīri gardu. 6 stundas zupa? Jā, turēt vajag. 6 stundas vārijās un... 3 stundas vēl vienkārši pastāvēt. Laiprāts. Un vienā minūtē apēdīsim.